Tagad tu vari izbaudīt pati savu saulēktu un izjust tā pirmās staras, kas atmodina tavas sajūtas ikreiz mazgājoties. Ar jauno Palmolive aromaterapiju Propolis. Dušas želei ar dabīgu propolis ekstraktu un tīrām ēteriskām eļļām, kas dāvās spirgtumu tavai ādai un sajūtām. Palmolive aromaterapija Propolis ļaus tavai dienai mirdzēt ar jaunu dzīvīgumu. Jaunais Palmolive aromaterapija Propolis piešķir sajūtām spirgtumu.